Sauszemes spēku mehānizētās kājnieku brigādes kareivis Inga Sūdras meitiņai Leldei šodien ir pirmā skolas diena. Viņai 1. septembris, man šis laikam jau ir 4. pēc kārtas. Lai gan Ingas divi bērni, meita un dēls, skolu jau pabeiguši un skolas sākumus viņas dzīvē nu jau ir ierasta lieta, ar Leldi ir citādāk un ir neliels satraukums. Leldi ir autiskā spektra traucējumi, taču tas nav šķērslis, lai mācītos parastā skolā ar citiem bērniem. Mazlietiņi ir. Bērns ir mazliet savādāks nekā citi bērni, bet es domāju, ka ar skolotāju atbalstu un pedagogiem un personāli būs okay. Nu, ir arī nezināmais, jo ir cita skola, ir citi apstākļi, bet gan jau. Kurš gan nav gājis 1. septembrī uz skolu un pēc tam jau pabeidz visi. Leldi uzsāks mācības Garkalnes mākslu un vispār izglītojošā pamatskolā, kas atrodas netālu no viņas dzīves vietas. Klasē būs 17 bērni. Lai gan Leldi nebūs no tām, kas runās ar citiem cilvēkiem ārpus ģimenes loku un vēl vairāk kameras priekšā, ar sekmēm skolā problēmām nevajadzētu būt. Nepieciešama tikai citādāka pieeja no pedagogu puses. Te ir matemātika un mūzika ļoti, ļoti uz to apskaužama. Leldes pusmāsiņa Dārta, kura skolu apmeklē jau labu laiku, stāsta, kas viņas prāt ir labākais skolā. Draugi un starbrīdis. Ne tikai draugi un starbrīdis, man liekas, ka tomēr ir arī foršas mācības stundas tev. Matemātika nē. Skaidrs, ka matemātika nē. Bet franču valoda un mūzika un sports? Nē. Tikai franču valoda un klases stunda. Tikmēr Ingas dēls jau šogad skolas gaidas noslēdzis iegūstot pavāra profesiju. Dēls šobrīd strādā, piepelnās, kā viņš saka, grib izbaudīt vasaru un mēnešus bez skolas. Un janvārī viņš uzsāks dienestu valsts aizsardzības dienestā. Viņam ir skaidra šī apziņa, ka tas ir viņa pienākums. Es visiem saviem bērniem tomēr mācu, ka mums ir visiem tiesības. Bet ir arī pienākumi, un šajā gadījumā tas pienākums pret valsti, un viņš to uztur gluži normāli, un principā viņš gaida. Jā, viņš gaida 11 mēnešu garu piedzīvojumu. Inga Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem pievienojās pirms 5 gadiem. Apvienot šo profesiju ar bērnu audzināšanu nav nekādu problēmu. Es biju aizgājusi projām no liela uzņēmuma Latvijā, no darba. Kaut kādu brīdi atpūtos un skatījos ar vīru kara filmu. Un viņš man saka, klausies, tev jāiet uz armiju. Nu, tu esi dīvainis, man ir 35 gadi tieši, ko es tur pazaudēju. Un nākamajā dienā, atverot milu lapu, paskatoties, ok, savilksim plusus, mīnusus. Trīs dienas vilku plusus, mīnusu nevienu neatradu. Nu, es esmu šeit. Absolūti labākais lēmums manā mūžā. Nenožēloju nevienu dienu. Vēlot drošu un izdevušos jauno mācību gadu Ingai un viņas ģimenei, īpaši Leldei, Uldis Birziņš, Denis Benke, Latvijas televīzija.